Saeima pagājušajā nedēļā galīgajā lasījumā pieņēma grozījumus lauksaimniecības un lauku attīstības likumā, aizliedzot Krievijas un Baltkrievijas lauksaimniecības produktu importu. Tajā skaitā, ja šo valstu produkti tiek ievest Latvijā no citām trešajām valstīm. Vai Latvijas, piemēram, sekos arī citas valstis? Tikmēr satiksmes ministrs Kaspars Briškens šodien tiksies ar Rīgas ostas pārstāvjiem un uzņēmējiem, lai iepazītos ar aktuālo situāciju ostā, uzklausītu stividorus un pārunātu ostu attīstības perspektīvas. Satiksmes nozarē izaicinājumu daudz. Kāds ir Saeimas opozīcijas skats uz tiem? Par šiem un arī citiem tematiem šorīt intervija ar Aināru Šleseru no Latvija pirmajā vietā. Labrīt! Labrīt! Nu, pat arī pieminētais Saeimā pieņemtais lēmums par aizliegumu no Krievijas un Baltkrievijas importēt lauksaimniecības produktus liek tad arī uzdot jautājumu, vai vēl kāda lēmuma būtu jāpieņem, lai mazinātu agresoru iespējas eksportēt savas preces. Kāds ir jūsu redzējums šajā jautājumā? Ziniet, šim kokam ir divi gali. Un tas, ka cilvēki mēģina meklēt risinājumus, kā mēs varētu kaut kādā veidā ierobežot Krievijai iespēju saņemt vairāk naudas, bet no otras puses ir jāsaprot, jebkurš lēmums, ko Latvija pieņems viena pati, neko neietekmēs attiecībā uz Krievijas ekonomiku. Un tieši tāpēc ir ārkārtīgi svarīgi, ja mēs gribam panākt kādu būtisku lēmumu, tomēr panākt vienošanos, ka par to vienojās visas Eiropas Savienības valsts. Vai tas ir iespējams? Bet jūs saprotiet, nu, tad jau sanāk tāds populisms. Piemēram, vakar Saeimā bija jautājums par to, ka vajag konfiscēt Baltkrievu mašīnas, kas braukā ar Baltkrievu numuriem. Un es uzstājos parlamentārajās debatēs no Saeimas tribīnas, un es teicu, nu, es šodien braucu uz Saeimu un redzēju tādu nelielu Teslu, kas brauc ar Baltkrievu numuriem. Un tā doma ir tāda, konfiscēsim šo mašīnu, aizsūtīsim uz Ukrainu, lai Ukrainai palīdzētu. Nu, ko tā mazā Tesla var palīdzēt Ukrainas cīņā ar Krieviju šajā karā? Nu, pirms vēlēšanām, protams, šādi priekšlikumi būs aizvien vairāk, bet es uzskatu, ka vienīgā iespēja ir, ja Eiropa vienojās kopīgi pieņemt vienu vai otru lēmumu. Jo, piemēram, man bija pirms pāris nedēļām iespēja viesoties Vašingtonā, tikties gan ar senatoriem, gan ar kongresmeņiem, un es atklāti uzdevu jautājumu, kāda ir Amerikas pozīcija attiecībā uz atbalstu Ukrainai. Un tas, ko teica amerikāņu politiķi, viņi teica, situācija ļoti sarežģīta, jo nepietiek balss, lai pieņem šo lēmumu par 60 miljardu piešķiršanu Ukrainai, jo tas lielā mērā tiek saistīts ar iekšpolitisko šo priekšvēlēšanu cīņu, jo Amerikai galvenais uzdevums ir pieņemt lēmumu par jautājumu risināšanu uz austrumu robežu, tur, kur miljoniem imigrantu nāk iekšā, un viņi salikuši to kopā ar Ukrainu. Tā kā starp demokrātiem un republikāņiem nav iespēja panākt šo vienošanos, tad sanāk tā, ka cieši Ukraina. Bet, protams, es uzskatu, ka Eiropai jādara viss iespējamais, lai mobilizētu arī citas pasaules valsts un panāktu to, lai šis karš izbeigtos. Bet, diemžēl, izskatās, bez Amerikas tiešas līdzdalības šis karš nebeigsies. Bet jūs uzskatāt, ka tad ir jādarbojas tikai un vienīgi kopā? Nevar būt arī, piemēram, tā, ka mēs esam kā celmlauži, ieviešam savus likumus. Nevaram. Es būšu varbūt nepopulārs daudz cilvēku acīs. Nu, piemēram, ja mēs runājam par ierobežošanu ieceļot Latvijā kādiem cilvēkiem. Es vakar arī pateicu, mēs nekontrolējam ārējo robežu. Ja kāds grib izlikties, ka mēs varam pieņemt lēmumu un neļaut valstī kaut kam iebraukt, bet mēs nekontrolējam, kuri cilvēki iebrauc no Polijas, no Vācijas, no Itālijas ar lidmašīnu vai mašīnām, jo mums nav iekšējās robežas, mums nav robežu sargu. Līdz ar to, tad jau mums ir jāpieņem lēmums, piemēram, lai pasliktinātu situāciju attiecībā pret Krieviju, tad jāpieņem lēmums izstāties no Eiropas Savienības un Schengen. Un tad mēs varam nonākt tādā Moldovas situācijā, mēs būsim tik neatkarīgi, ka mēs to neatkarību varētu tiešām pazaudēt ļoti ātri. Un tieši tāpēc šie būtiskie lēmumi ir jāpieņem saskaņoti, viss pārējais ir populisms. Tas var būt tāds mirkļa efekts, mēs kaut ko mēģinām darīt, bet tas ir šovs. Tas neietekmē būtisko situāciju, lai izbeigtu karu Ukrainā. Zinām, jā, ka pagājušā nedēļa apritēja 2 gadi kopš Krievijas pilna mēroga iebrukuma Ukrainā. Kā jūs raksturotu tos Latvijas paveiktos mājas darbus, vai tie ir izdarīti, teiksim, mūsu Latvijas drošības stiprināšanā? Ļoti slikti. piemēram, žoks joprojām nav uzbūvēts. Nu, ja mēs nevaram uzbūvēt žogu, lai tie migranti nepāriet, tad par ko mēs runājam, kā mēs aizsargāsim robežu attiecībā, ja sāktos kara darbība. Es uzskatu, ka valdība nestrādā pietiekoši aktīvi. Es uzskatu, ka būtu jāved pārunas tieši ar Amerikas Savienotām valstīm. Mēs esam Latvijas robeža ir Eiropas Savienības un NATO ārējā robeža, un skaidri tad būtu jāpasaka, ka mēs vēlamies, lai Latvijā tiktu izvietots ļoti nopietns, kas saka, karaspēks, kas varētu tiešām gatavoties šim karam, ja karš notiks. Jo par ko mēs tagad runājam? Par ko runā arī politiķi Eiropā? Nu, ja sāktos karš Latvijā, tad 2 nedēļas tur Latvijai vai Baltijas valstīm būtu jānoturās. Kas tas tāds? Ko nozīmē 2 nedēļas? Mums ir jāpanāk, lai karš nesāktos, un es pateikšu to svarīgāko. Kamēr Latvijā nebūs tieši Amerikas kareivi, Amerikas atbalsts nebūs pietiekoši, jo amerikāņi atbalsta tikai amerikāņus. Ir ļoti labi, ka te ir Kanādas kontingents, ir ļoti labi, ka tagad Zviedri te būs pārstāvēt, bet mums būtu jāpanāk, un, piemēram, tas pats jautājums par Rail Baltiku. Nu, tas ir absurds, kas patreiz notiek. Tagad kaut kādas grupas tiek veidotas, tiek runātas, principā tiek vilkts laiks, jo saprot, ka nav tie miljardi, viņi pazuduši. Un es teikšu, tas arī drošības jautājums. Ja šodien būtu valdībā, mans priekšlikums būtu sekojoši. Paziņot Eiropai, ka mēs atsakamies no šī projekta, un pasakam, ka mēs šo projektu gribam tādā formā, kā iepriekš mēs nerealizēsim. Mēs esam gatavi realizēt vienu sastāvdaļu, tad tā daļa, kas savieno Rīgu ar lidostu, tas, kas ir Latvijas nacionālajās intereses, ja mēs runājam par Rail Baltica komerces projektu. Bet, ja mēs runājam par Rail Baltiku pēc būtības, tad mēs sakam tā sadaļa, kur ies šīs tranzīta kravas iespējamās, tās militārās kravas. Bet tā varētu atteikties, un nebūtu kāda juridiska šķērša šādā projektā? Es teikšu tā. Igauņi bija galvenie iniciatori, lai šis projekts tiktu realizēts. Tad, lai viņi skraida un palīdz piesaistīt jaunus fondus. Nav Latvijas nodokļu maksātājiem iespēja nofinansēt daudzus miljardus papildus tam, kas jau ir ieplānots, un, ja gadījumā nebūs šī papildus, principā šis projekts var novest Latviju līdz bankrotam, jo ir viena lieta. Tad, kad atnāks šeit satiksmes ministrs vai premjera vai kāds cits, uzdodiet jautājumu. Par vilcieniem jau neviens nav runājis. Ja. Patreiz tiek runāts tikai par infrastruktūru. Rīga ir pārakta, jau tiltu tulītās sāks būvēt, lidostā kaut ko sāks būvēt, bet visi sāk runāt, ka nē, kad uz Rīgu vispār tas projekts neies. Tad pagaidi, apriekš kam tie darbi notiek, kāpēc viņi netiek apstādināti. Tā kā šodien ir vajadzīga rīcība, un jāpasaka tā daļa, kas ir saistīta ar tranzītu, tas ir vajadzīgs militārai drošībai. Lūdzu, mums ir vajadzīgi papildus fondi no militārām vajadzībām, bet šo Rīgas savienojumu ar lidostu, to mēs varētu finansēt iepriekšējā vecā projekta ietvaros. Jā, skaidrs, ka satiksmes nozarē tiešām ir tik daudz problēmu. Nesen arī Saeimā bija uzticības balsojums satiksmes ministram Kasparam Briškenam, tas noraidīts, bet citējot jūs, mudinu Briškenu sākt strādāt kā ministram, kas nozīmē, ka ar dūri uz galda ir šad tad arī jāuzsit. Nu, vai jums kā bijušajam satiksmes ministram ir kādi ieteikumi šobrīd arī pašreizējām ministram? Ko tad darīt, jo problēmas daudz, Latvijas pasts, svarīgi jautājumi. Tad, kad bija jāpieņem lēmums par lidostas attīstību, es tiešām ne tikai ar dūri šad tad pa galdu situ, bet es arī pieņēmu politiskus lēmumus, par ko man Knāps pēc tam veica izmeklēšanu, piemēram, par apjomu atlaižu ieviešanu, kas palīdzēja lidostai no 650 000 pasažieru apgrozījumu palielināt līdz gandrīz 5 miljoniem. Par vairāk nekā 700% manā laikā pieauga pasažieru apgrozījums lidostā. Un tātad ieteikumi Briškenam šobrīd, jo ir daudz jautājumu? Beidzot sāk strādāt un beigt muldēt. Ir jāsāk rīkoties. Nu nevar būt tā, kad ierēģi dara visu un ministrs tur tikai gaida, kad ierēģi atnesīs kaut ko gatavu. Precīzi par ko jūs runājat? Par Rail Baltiku, par pastu, par ko? Par visu, jā. Nu šajā gadījumā ir tā, kad ministram ir jāpieņem lēmumu, un, ja, piemēram, nav koalīcijas atbalsta, tad jāpasaka, vai nu koalīcija mani atbalsta, ja bez demisionēja ir jānolika, jā, tā būs krīze, iespējams, valdība var krist, bet ja ministrs pirmkārt turēsies pie krēsla un nedomās, kā atrisināt problēmu, nekas nebūs. Un šajā gadījumā, piemēram, jautājums par Air Baltiku. Tūlīt jūnijā būs vajadzīgi 200 miljoni eiro. Budžetā nav tāda sadaļa, kur ņem šos 200 miljonus. Kāpēc par to netiek runāts tagad? Tūlītās tas viss uzsprāgs, kompānija nobankratēs, tiek runāts, varbūt piesaistīsim īgauņus, lietuviešus, vēl kaut ko. Tā ir tukša mūldēšana. Kamēr kāds nav parakstījis vienošanos par sadarbību, šodien nav neviena investora, kas ir gatavs nākt un ieguldīt līdzekļus. Gauss joprojām savu miljonu gadā saņem. Gauss alga nav samazināta, viņa pat ir pieaugusi. Ar jā vai nē, tad sanāk, jūs praktiski uzskatāt, ka satiksmes ministram jāatkāpjas no amata? Nē, viņam jāsita ar dūri pa galdu valdības sēdē, ne jau tur sēžot mājās vai ne pie brokastu galda, bet ir jāpasaka, ka tas ir mans priekšlikums, tas ir mans risinājums, vai nu mēs kopā vienojamies vai ne. Un šajā gadījumā, ja mēs runājam par šo Rail Baltica jautājumu, tas vairs nav satiksmes ministra jautājums. Un es vienā jautājumā, piemēram, attiecībā par Briškenu esmu teicis, viņš jau nav vainīgs pie tā visa. Tas, ka viņš bija iesaistīts dažādos projektos iepriekš kā ierēdnis, tā ir cita lieta, jo ierēdņi jau tomēr atbild ļoti limitēti. Bet kā ministrs, iepriekšējie satiksmes ministri, arī, kā teikt, Vitenbergs, kurš visu laiku uzstājās uz Saeimas tribīnas un mēģina tur pārmest, viņš atbildīgs vēl vairāk nekā Briškens. Viņš visus savārīja, viņš neko nav darījis. Un tā ir tā lielākā problēma. Mūsu politiķi gaida, kad ierēdņi atnāks un izdarīs viņu vietā. Bet ierēģņu galvenais uzdevums ir nepieņemt lēmumu, kā rezultātā viņš var pazaudēt darbu. Līdz ar to ierēģņi šodien dara visu, lai viņus neatlaist no darba. Bet, ja mēs tā turpināsim, tad šī valsts nobankratēs ļoti drīz jau. Par to arī parunāsim par ekonomiku. Ēnu ekonomikas rādītāji ārkārtīgi augsti Latvijā jau ilgu laiku. Tagad ir arī jauns plāns valdībā apstiprināts ēnu ekonomikas ierobežošanai. Jūs prāt, cik ambiciozs tas ir? Ziniet, tas ir visim murgs, par ko tagad mēs runājam. Neko valdība nedara šajā lietā. Pirms 2 dienām mums bija tautsaimniecības komisija un tika uzdots viens jautājums. Kāpēc Latvijā nevar iedzīvotāji tik viegli atvērt kontus? Kāpēc kontus slēdz? Kāpēc ārvalstu uzņēmumi, kas nāk uz Latviju un grib uzsākt biznesu, viņiem nevar kontus? Pārbaudas notiek daudzus mēnešus, beigās saka, ne, mēs nevaram. Vainīgi ir Latvijas banka, vainīgi ir valdība, kura nespēja pieņemt lēmumu un skaidri pateikt, ir jāgroza likums, viens likums, kurā jāpasaka, bankai 3 dienu laikā jāatver visiem konts, ja vien nav atklāts, ka šis cilvēks vai uzņēmums ir saistīts ar terorismu, naudas atmazgāšanu vai kaut ko citu. Ja. Tas ir konkrēts priekšlikums. Tagad tas priekšlikums ir tāds. Bankas var brīvi pašas izvēlēties, grib vai negrib. Bankām ir radīti apstākļi, viņi ceļ tarifus par visiem pārskaitījumiem, viņi pelna simtiem miljonu. Viņiem nevajag, šodien ir unikāli apstākļi. Bankām nav jānodarbojas praktiski ar biznesu, jāuzņemās risks, viņi vienkārši pelna simtiem miljonu. Bet mūsu uzņēmēji, jeb arī iedzīvotāji, vairāki 100 000 ir atvēruši kontus Lietuvā. Un jautājums ir tāds. Ja jau mēs runājam, ka te baigi vajag visu pieskatīt, kāpēc lietuvieši ver kontus vaļā, kāpēc Igaunijā burtiski 10 minūšu laikā var atvērt kontu, neierodoties Igaunijā, bet to izdarīt attālināti, tāpēc, ka mūsu valstī ļoti daudz idioti, kas nesaprot, kādus lēmumus ir jāpieņem, vai nu viņi negrib tos pieņemt, vai, piemēram, Kazāks bija atnācis. Viņš atnāk un Latvijas bankas vadītājs, kuram ir milzīga kompetence apkārt, speciālisti, tur darbinieki, miljoni tiek tērēti, viņa ir bagāta un tāda jaudīga institūcija. Viņš nenāk ne ar vienu iniciatīvu, kas jādara. Viņš saka, nu jūs nāciet politiķi. Ko politiķi saprot, ja, piemēram, starp politiķiem ir ļoti maz juristi, finansisti, uzņēmēji, viņi ir ievēlēti, kā teikt, tautas pārstāvi, bet Latvijas bankai būtu jānāk ar priekšlikumu. Finanšu ministrijai, es teikšu, tā, vainīgi ir visa šī bezdarbība, man liekas, jau cilvēkiem sāk pieriepties. Mēs šos jautājumus noteikti arī prasīsim Latvijas bankai. Par šī birokrātija arī, ko Latvijas politiķi koalīcijā šobrīd uzskata, ka prioritāro mērķi. Paldies par sarunu, paldies par viedokli un par Kaspars Briškens, bet daudz aktuāls temats arī paspējām pārnāt šajā rītā. Paldies!